Re, viss ēters ir te! Mūzikas akadēmijas lielajā zālē vakar izskanēja viens no centrālajiem festivāla koncertiem, kurā Latvijas radio kora un topošo diriģentu izpildījumā izskanēja 5 Latvijas un pasaules pirmatskaņojumi. Festivāla galvenais akcents šoreiz likts uz telpiskās skaņas iespējām, padarot telpu par instrumentu. 3 no pirmatskaņojuma autoriem – Henrijs Boikāns, Ernests Valts Cicens un Annija Anna Zariņa – par komponistiem vēl tikai top, tāpēc radīt darbu mūsdienu mūzikas festivālam varētu būt nopietnas izaicinājums. Šis ir ļoti, ļoti kvalitatīvs kurss. Tie visi ir otrā kursa studenti, un viņi jau sev ļoti labi parādījuši, tā kā mums bija lielas cerības uz viņiem, ka tas darbs tiks izdarīts kvalitatīvi, un tiešām es domāju, ka pat kaut kādā ziņā pārsteidz mūsu cerības. Taču par neaizmirstamu pārbaudījumu koncerts izvērtās kordriģēšanas katedras 5 studentiem, kuriem nācās aizstāt radio kordriģentu Kasparu Putniņu. 7 dienu laikā, savstarpēji vienojoties par skaņdarbu izvēli, bija jāapgūst mūzikas materiāls un jāstājas izcilā radio kora priekšā. Šī iespēja ar radio koru, man liekas, vispār tādā mūsu laiku tuvajā vēsturē ir vispār studentiem pirmo reizi, un tā iespēja ir brīnišķīga. Viņi bija tik ļoti atsaucīgi, ka mums pašiem bija ērti ar viņiem sastrādāties, un viņi mūs uzņēma steigā burtiski 2 dienas pēc tam, kad mums pašiem pateica, ka mums jāstrādā ar radio koru, bija cik vien saprotoši un atbalstīja mūs. Milzīgs prieks sadarboties ar jauniem komponistiem, kad varbūt viņi vēl neatrada savu īsto stilu un viņi meklē, un varbūt mēs viņam palīdzam to sameklēt un saprast. Ne katru dienu tev sanāk strādāt tieši tā ar komponistu, viņš saka, nevarbūt šeit tomēr tā, un tad katru reizi mēģinājumā, viņš jums mēģinājumā saka, ne, šeit tomēr tā, es saku, bet vakar teicu šā, ne, aizmirst šodien tā. Tas ir ļoti interesants process, ļoti vērtīgi un atkarība raisoši, super. Kā dirigenti arī mēs daudz saņēmu jaunu ideju vai skaņu, un tas ļoti labs pieredze un man ļoti prieks. Koncertā izskanēja arī Baltijā lielākā telpiskās skaņas eksperta, lietuviešu komponista Mantauta Krukauska skaņdarbs Lūdzējs, korim un impresīvajai dzīvā laika elektronikai. Autors iedvesmas mēlies tradicionālajos lietuviešu baznīcas dziedājumos, kur balsu skanējumi tiek apstrādāti un atskaņoti telpiskās skaņas sistēmā. Pirms 10 gadiem tapušais lietuviešu komponistes Justes Janulītes darbs Akvarelle klausītājs aizved ūdens stihijā, kur vienīgais žests ir skaņas parādīšanās un izsušana klusumā, kā aizberga virsotne, kas atklāja tikai mazu daļu no tā, ko dzirdi nav spējīga uztvert, bet varbūt ir spējīga iztēloties. Festivāls Jāzepa Vieto Latvijas mūzikas akadēmijā un Rīgas mākslas telpā ilgs līdz 26. martam. Eva Heinsberga, Raivo Freimanis, Latvijas televīzija.